Šoreiz redzēsim, kā noķeram savu pirmo lomu – zelta zivtiņu. Viesosimies Zaļā Raga salās, kur dzimusi un augusi slavenā dziedātāja Cezārija Vora, un šķērsojot ekvatoru piedzīvosim ziemu 2 stundu garumā. No Madeiras arhipelāga jahta Milda devās uz 1200 jūdžu attālajām Zaļā Raga salā. Jau ceļojuma sākumā gribējām papildināt savus pārtikas krājumus, makšķerējot zivs. Bijām teorētiski sagatavojušies. Tā jājuši profesionāļiem un lasījuši grāmatas, bet zivs kā neķērās, tā neķērās. Līdz Gibraltārā nopirkām profesionāls polu. Tā izrādījās laba investīcija. Drīz uz jahtas klāja izdzirdēja saucienus. Zivs! Mūsu lomas bija dorada. Īsta zelta zivtiņa, tiesa visai paliela. Tā nav nekāda metafora, jo dorada spāniski nozīmē zelta. Tāda tā arī izskatījās. Līdz izvilkām to no ūdens, tā mainīja krāsu. Neviens nekad tāda īpatnēja zivu nebija redzējis, pat sapnī ne. Tā bija tik liela galva, ka pat prātā ienāca doma, vai tik zivs nav slima. Tomēr nolēmām riskēt un savādo zivi uzcepām. Bet vajadzēja āmuru, lai viņš neskatās. Domāju, viņi vēl to turēt. Piedevām no asakām un galvas izvārījām zupu. Cērtā zivs bija nedaudz pasaules, bet garšīga un atgādināja gaļu. Toties zivju zupa bija vienkārši izcila. Pārgājiena laikā darbs uz jahtas ritējās bez apstājas, jo kustējāmies visas 24 stundas diennaktī. Dzīvojam un strādājam 2 mājās. Naktī dežūrējam pa 4 stundām, dienā pa 6 stundām. Gulējām vienā reizē neilgāk par 3,5 stundām. Vienā mājā strādājām 3 cilvēki, un to vadīja viens vai otrs kapteiņa palīgs. Laika gaitā bija izveidojusies tradīcija, ka uz ēdiena reizēm guļošos īpaši necentās mudināt. Jo uzskatīja, ka vissaldākais un garšīgākais ir miegs. Tāpēc, ja vēlies ēst, esi modrs arī miegā, lai nenokavētu mielastu. Pusdienu gatavošanas laikā uz jahtas darbojas ģenerators. Tas ļāva uzsildīt ūdeni elektriskajā teikanā. Tā bija daudzreiz ātrāk nekā izmantojot petrolejas prīmusu. Karstu ūdeni pildījām termosos, lai jebkurā dienas laikā varētu baudīt kafiju vai tēju. Kapteiņa galvenā darba vieta ir nevis pie stūres, bet gan pie galda. Kapteiņa galds ir aprīkots ar vairākām sakaru sistēmām un digitālo karti. Tā dinamiski rāda jahtas atrašanās vietu. Mūsdienās kapteinim jāorientējas gan digitālajās, gan parastajās kartēs. Jo avārijas gadījumā, kad zūd elektroenerģijas padeve, atliek vien vadīties pēc vecajām papīra kartēm, kuras sabojāt var tikai uguns vai ūdens. Jahtas klājas ir no tīka, kas ir labs koks, un tradicionāli tiek lietots jahtu būvē. Tomēr karstumā tīks izkalst, un tad klājas var sākt tecēt. Tas nozīmē, ka skarbajos laika apstākļos, kad vilnis veļas pāri klājam, sāls ūdens pa spraugām tek kojā, vietā, kur esi paredzējis salde dusēt. Lai no tā izvairītos, mēs pāris reizes dienā klāju laistījām. Drēbes, kas ir izmirkuši sālsūdenī, pilnībā nekad neizžūst. Gaisa mitrumam palielinoties, sāls to piesaista un it kā sausais matracis atkal kļūst labšs. Gulēt uz tādu nav patīkami,
un rādās riebīgi un satraucoši sapni. Ceļavējš, kaut arī pūta no muguras, nebija stiprs, un praju Milde sasniedza pēc 10 dienu burājuma. Praja ir Zaļā Raga republikas jeb Cabo Verdes galvaspilsēta un atrodas uz lielākās no arhipelāgas salām Santiago. Arhipelāgu veido 10 lielākas un 5 mazākas vulkāniskas izcelsmes salas. Tās atrodas Ziemeļatlantijas okeānā apmēram 500 km no Dakaras, Senegālā, Āfrikas kontinenta tālākā rietumu punkta. Zaļā Raga salas atklāja un kolonizēja portugāļi 15. gadsimta vidū. Toreiz salas bija neapdzīvotas, bet afrikāņu zvejnieki tās jau izmantoja savās gaitās. 1462. gadā Santiago tika dibināta pirmā eiropiešu pilsēta Āfrikā – Ribeira Grandi. Uz ielām ritēja dzīva tirdzniecība. Pārdots tika viss, izņemot alkoholu. Sievietes daudz strādāja ar galvu. Vārdu tiešajā nozīmē. Dažbrīd likās, ka uz galvas iespējams nest jebkuru lielumu sainu vai trauku. Tā, manuprāt, ir ļoti raksturīga Āfrikas iezīme. Savulaik Zaļā Raga salās piestājuši slaveni jūras braucēji – Vasco de Gama, kapteinis Kuks un sers Francis Dreiks. Admirālis Dreiks apmeklēja salas pat 2 reizes, taču nebija gaidīts viesis, jo ieradās, lai saliniekus aplaupītu. Gribējām samainīt naudu bankā, bet izrādījās, ka šeit tā ir sarežģīta un birokrātiska procedūra. Toties uz ielas naudas mijēji piedāvāja savus pakalpojumus bez mitas, un mēs tos arī izmantojām. Sākumā mūs centās apmānīt ar ļoti neizdevīgu kursu, bet vēlāk, kad salā bijām pazīstami cilvēki, mijēji netirgojās. Bet nāca klāt un uzreiz piedāvāja pieņemamu maiņas kursu. Patīkam, ka tevi sāk uzskatīt par profesionālu darījumu partneri. Cabo Verdes vēsture aptuveni 400 gadus bijusi vergu tirdzniecības vēsture. Vergi no Gvinejas Bisavas un Sierra Leonas tika vesti uz Brazīliju un Karību salām. Un Ribeira Grandi, kas portugāļu valodā nozīmē lielā ieleja, kļuva par to ieslodzījuma un tirdzniecības vietu. Daļa vergu tika pārdoti vietējiem kolonistiem, jo viņiem bija nepieciešamas darba rokas vīnogu dārzu iekopšanai. Vīnus eksportēja uz Portugāli, tie bija labas kvalitātes, un salinieki pamazām kļuva bagāti. XVI. Gadsimta otrajā pusē Cabo Verde bija kļuvusi par nozīmīgāko portugāļu mītni ārpus Portugāles. Lai aizsargātu koloniju no Portugāles lielākajiem ienaidniekiem angļiem un dažādu tautību pirātiem, kuriem salas bija kļuvušas par iekārojumu objektu,
kalnā netālu no Prais ostas tika uzbūvēts Sinfilipi cietoksnis. Mūsdienās tas kļuvis par turistu iecienītu vietu, jo no cietokšņa pavērs brīnišķīgs skats uz Santiago piekrasti. Pancrenhamos sentir minha perseguida de noite e dia, mas cresceu, minha coração é de mim, minha cresceu é que tu, minha alegria. Kabo Verdes ekonomiskais uzplaukums turpinājās, līdz 18. gadsimta vidū salas piemeklēja nelaime – sausums. Postoši sausuma periodi ik pa laikam atkārtojās un iznīcināja visu zemnieku padarīto. Iepriekšējos gadsimtos katrā šādā sausuma reizē badā nomira vairāk nekā 40% iedzīvotāju. Portugāļi neizrādīja nekādu interesi, lai glābtu savus kolonizētos. Tikai pagājušā gadsimta otrajā pusē ASV un jau demokrātiskā Portugāle palīdzēja saliniekiem ar pārtiku. Situāciju pasliktināja tas, ka sausuma periodos tika arī izcirsti koki. Tādēļ mūsdienās grūti saprast, kāpēc reiz Portugāļu salas nosauca par zaļajām. Drīzumā šķērsosim ekvatoru, ievērosim senās jūrnieku tradīcijas un piedzīvosim 3 gada laikus. Vienā dienā. Turpinājumā redzēsiet, kā šķērsojam ekvatoru, ievērojam senas jūrnieku tradīcijas un piedzīvojam 3 gada laikus. Vienā dienā. Līdz ar okeānu laineru dzimšanu 19. gadsimta beigās salas kļuva par ideālu vietu, kur uzņemt ogles, ūdeni un pārtiku. 1975. gadā Kabo Verde ieguva neatkarību no Portugāles un tagad ir visattīstītākā Rietumāfrikas valsts ar stabilu demokrātisku valsts varu. Salās dzīvo ap 400,000 cilvēku, lielākoties portugāļu ievesto afrikāņu vergu un jaukto laulību ar portugāļu kolonistiem pēcteči kreoli. Izglītības līmenis valstī ir samērā augsts, nav etnisku vai reliģisku konfliktu un cilvēktiesību pārkāpumu. Tomēr salas joprojām lielā mērā balstās uz rietumu valstu, sevišķi ASV un Portugāles humāno palīdzību, jo nevar saražot pārtiku sevis pabarošanai ilgstošo sausuma periodu un dabas resursu trūkuma dēļ. Kabo Verdes ekonomisko stāvokli uzlabo turisma attīstība. Taču bažas rada tas, ka varētu tikt apdraudēta bagātīgā jūras dzīve. Šeit perē jūras bruņurupuči un barojas kuprainie vaļi. Piekrastes ūdeņos ir daudz zivju, taču rūpnieciskā nozveja ir niecīga. Vakaros gājām baudīt vietējo kultūras dzīves krodziņiem. Kabo Verdes iedzīvotāji pārsteidz ar izcilu muzikalitāti un viesmīlību. Cilvēki atsaucīgi stāstīja par to, kur varam paklausīties īstenu afrikāņu mūziku. Tā nonācām kādā bārā, kur piemīlīga meitene izpildīja dziesmas no Cezārijas Javoras repertuāra. Šīs vietas atmosfēra radīja mājīgumu un drošības sajūtu, kāda Eiropietiem Āfrikā bieži nerodās.
Gan Latvijā, gan pasaulē daudz iepazinuši Cabo Verdi no Cezārijas Evoras dziesmām. Baskājainā dīva, kā iesaukuši Evoru, jo viņa uzstājas koncertos basām kājām, ir dzimusi 1941. gadā Cabo Verdes otrajā lielākajā pilsētā Mindelo, Sens Vicente salā. Cezārija zaudēja tēvu, kad viņai bija tikai 7 gadi, bet 10 gadu vecumā māte nodeva meiteni bāreņu namā, jo nespēja tai nodrošināt iztiku. Tur viņa sāka dziedāt sieviešu korī un 16 gadu vecumā jau uzstājās Mindelu ielās un krogos, dziedot sarežģītās mornas stilā. Morna ir viens no senākajiem Cabo Verdes mūzikas žanriem. Radniecīgs portugāļu fado, to mēdz salīdzināt arī ar blūzu. Dziesmas ir skumjas un ilgpilnas, tās parasti izpilda viens dziedātājs un pavadījumu spēlē neliels stīgu instrumentu ansamblis. Cezārija Evora kļuva par vietējo slavenību, taču uzstāšanās nedeva gandrīz nekādus ienākumus. 70. viņa pārtrauca dziedāt uz veseliem 10 gadiem. 80. vidū Evora tomēr atgriezās mūzikā, taču pasaules atzinību ieguva tikai 47 gadu vecumā, kad klajā nāca albums Baskājainā dīva. Cezārijas Evoras dziesmas runā gan par viņas dzimtenes skaistumu, gan postu. Ilgie sausuma periodi 20. gadsimtā spieda daudzus pamest šo zemi, un tagad emigrācijā dzīvo vairāk kaboverdiešu nekā Zaļā raga salās. Izejot no Prajas ostas, jahta Milda uzsāka vairāk nekā 1200 jūdžu garu ceļu pāri Atlantijas okeānam uz Dienvidameriku. Trešdaļas ceļa attālumā no Dienvidamerikas kontinenta šķērsojām ekvatoru, ieejot dienvidu puslodē, kur viss notiek otrādi. Cikloni griežas uz pretējo pusi, bet arī neaizmirsīsim, ka ūdens izlietnē un tūlētas podā arī griežas uz pretējo pusi. Ir sena jūrnieku ceremonija, ko izpilda tad, kad kuģis šķērso ekvatoru. To sauc par līnijas šķērsošanu. Tiek uzskatīts, ka šīs tradīcijas aizsākumu meklējam vikingu rituālos. Līdzīgas ceremonijas ir saistītas ar citām robežzīmēm jūrā. Feniķieši, piemēram, mēdza upurēt jūras dievam pie Herkulu stabiem, vietā, ko šodien pazīstam kā Gibraltāra jūras šaurumu. Mūsdienās var pat iegūt īpašu dokumentu, kas apliecina, ka esat šķērsojuši ekvatoru. Tāpat ir arī certifikāti tiem, kas apbraukuši apkārt zemei. Nereti peļņas gūšanas nolūkā šādu apliecību izdevēji paši veicina kādas tradīcijas rašanos. Sākumā līnijas šķērsošanas tradīcijai bija visai nopietns mērķis – pārbaudīt, vai komandas jauniņie ir spējīgi izturēt savu pirmo jūras braucienu. Pārbaudījumi bija īpaši smagi 17. gadsimtā. Šo laiku ceremoniju galvenais uzdevums visbiežāk ir sagādāt jautrību tās dalībniekiem. Tomēr dažas vēsturiskās iezīmes ir saglabājušās. Speciāls aparāts, ko saīsinājumā sauc GPS, ļauj precīzi noteikt mūsu atrašanās vietu. Interesants sagadīšanās dēļ ekvatoru sasniedzām pēdējā ziemeļa puslodes vasaras dienā, un uzreiz uz dažām stundām nokļuvām ziemā. Vienā naktī uz jahtas Milda nomainījās gada laika veselas 2 reizes. Piedzīvojam visīsāko astronomisko ziemu mūžā – tikai dažas stundas. Nu iet! Kā? Arī uz jahtas Milda notiek tradicionālās iesvētības. Sākumā bijām iecerējuši tikai pamatīgu sālsūdens šalti, tomēr nomainījām to pret peldi okeānā. Nolaidām buras un Milda iegūlās dreifā. Un visi izpeldējāmies okeānā.
Līnijas šķērsošana ir iesvētības jeb iniciācija pieredzējušu jūrnieku kārtā. Rituāla laikā jauniņie, kurus dēvē par kurkulēniem, tiek sagatavoti karaļa Neptūna vizītei. Sagatavošana var nozīmēt gan rāpošanu pa atkritumiem, šķebinošas garšas dzērienu un ēdienu norīšana, gan arī tās augtās karaliskās mazulītes, kuģa resnākā pavāra vēdera skūpstīšana. No pārbaudījumiem nevar izvairīties neviens, kas tos nav izturējis agrāk, pat ne flotes admirālis, ja viņš ekvatoru šķērso pirmo reizi. Ierodoties karalim Neptūnam ar svītu, visi ir arī noskūti un nomazgāti, proti iedunkāti ar lielu koka vāli un izpeldinātu ūdenstoverī. Ceremonijas noslēgumā glumie kurkulēni, kas nu ir pārtapuši uzticamos jūras vilkos, saņem apliecību, kas viņiem ļauj izvairīties no procedūras atkārtošanas nākotnē. Kaut gan līnijas šķērsošanas rituāls laika gaitā ir zaudējis savu sakrālo nozīmi, tas joprojām pilda komandas saliedēšanas uzdevumu. Bet saliedēta komanda jūrā – tas ir izdzīvošanas nosacījums. Katrs saņēma kapteiņu un ekspedīcijas vadītāja parakstītu un ar jahtas zīmogu apstiprinātu certifikātu. Ekvators šķērsots. Svinīgai ceremonijai sekoja izcili labas pusdienas. No pārtiks glabātūs tika izcelti arī alus kasti, ko speciāli šim gadījumam bijām iegādājušies. Bija iemesls nelielām svinībām. Lielākā daļa ceļa pāri Atlantijas okeānam bija jau aiz muguras. Un tā, pūšot labām ceļavējam, jahta Milda tuvojās Amerikai. Bez labā ceļavēja mums uzsmaidīja arī laimi. Pieķērās vēl viena liela zivs – barakuda, jeb kā viņu savādāk sauc jūras līdeka. Pavērojiet, kā mēs ar viņu cīnāmies. Tas ir baigs. Jo. Jau bailu paliek. Nav normāli. Nu vēl ar roku varbūt. Augšā lai būs. Āķē iekšā. Jo. Ņem šito ķeksai žaunas paņem, viņš nevarēs uzdabūt. Teksi vēl. Labi, tagad galvenais, ka tikai tā žaunas nedabū kāds stājā iekšā. Uzmanīgi klāt! Daudz, Alde! Alde čarās. Es ar pa vidu pieturēju. Nākamā sērijā redzēsiet, kā jahta Milda sasniedz Brazīlijas pilsētas Resifī krastus. Kāda izskatās afrikāņu kultūras citadela Salvadora un to, kā dejo un muzicēja Latīņamerikā. Pelo do tá, pop, pelo